Čau. Otrais raidījums, Velvets. Mēs baigā atrējums priekšpašu un baila, kur ir hokeja biļete, ko mēs iemainījām pret Valmiru mūžu alas pudeli. Un tagad mēs to hokeja biļete mainam pret kaut ko baigi lielu. Paldies. Kāds mums ir? Sēžam, lai esi šor. Pa kalnu laist lejāk. Ko tu gribi maini? Kas tas ir? Tā ir hokeja biļete uz Dinamo Rīga, Dinamo Minsk. Un pretī? Ļoti svarīga spēle. Un pretī es dodu šo nenormālu unikālo rozā pasēdeklu. Es nezinu, kā viņu sauc latviski, bet nu baigā ir tā štelīte. Pasēdeklis? Jā, jā, nu padibenis. Padibenis. Padibenis, labi. Lai interesanta spēle, vinnēsim, cerams, ka... Ko mēs vinnēsim ar šo krēslu? Kaut ko arī vinnēsim. Paldies. Paldies, Eiči. Super.